Darba notiek kārtējais updates no konteineru mājas. Drusku zaļi ir kļūs, bet kas mums notiek? Spārīgi un prātīgi darbojos. Lūk, ir jau principā viesistabas un virtuves daļa gandrīz jau ir izgrieztā. Mēs te redzam, ka vidū esmu sametinājis atbalstu, ritīgu kvadrāteni, tā vai un arī otrā galā man ir kvadrāta caurule, kas stiprina augšu un apakšu. Ja? Tātad vēl klāt piemetināju visur apakšiņa, augšiņa saķeri kopā. Ja? Tā kā neesmu super Uber konteineru māju būvnieks, ja? Un šis man ir pirmais projekts whatsoever. Tad darbojos lēnītēm prātīgi, 15 reizes pārdomāju, kur, kāpēc, kā būs, ja būs. Ja? Tur un vālēju, ja? Reku veseli 3 flekši, 4 vēl makiti ir un 2 svarkas. Ja? Kā teikt, visi nodublēts, lai ja kas darba neapstājās. Jā, palika vidus. Vidu ņemšu ārā prātīgi, par cik neesmu Uber meistars šajās lietās, tad es viņu te balstīšu un tad zāģēšu ārā. Un tad jau, kā teikt, galvenais, lielākais darbs ir šis. Ja te viss būs baigi labi, tad būs labi. Jumtu es savienoju, respektīvi tur ir gumija, tad biezās loku gumijas, un pa virs ir pašlīmējošā bituma lente. Un viss baigi labi tur. Bija kaut kāds caurums tā aiztaisīt, nezinu kāpēc, putns vai kas. Nu lūk, šāds ir updates, konteiners izskatās jau. Nu, un pēc tam sekos pārējās griešanas. Te nebūs tik liels, metriņš kaut kur, durtiņš kaut kur tāds. Šis ir galvenais, ja? Tā kā es ar to darbojos, visi čotka. Lēnām, prātīgi, nesteidzos, neriskēju, maskas, aizsargi, viss čotka, ja? Nu, flekšu bez aizsargiem, jo, tur nevar tik klāt ar aizsargu. Bet ir pilnā sejas maska un pat ar respiratoru. Tā kā viss ir ok. Nu, tāds updates, tāda iekšdarba. Kas interesants, nu, iekšā te normāls žarons, zināt, tā buņģa uzkārst normāli, te varētu ražot enerģiju. Nu, tagad šī siena saulīt aiziet tur. Te ir viss baigi ok. Nu, jā, te jau vairs nav saulīt, jau ir augšā. Nu, tālūk, jau var te staigāt un darboties jau tā kā jā, ģēls notiek. Tas ir pats galvenais. Ziniet, kas ir pats galvenais? Es no šī visa saprotu tikai teorijā un YouTubēs. Liela daļa no jums, kas to skatās, jūs nekad to nedarīt. Jo tu apstāsies, kā tas būs? Es nezinu, es neesmu darījis. Kā es to izdarīšu? Kādi instrumenti? Kas, kur, kā? Un visi, jūs neturpināsiet. Savukārt es saprotu, ka dzīve sāks ārpus komforta zonas un ir jāiet un jāsaka, jā, es to izdarīšu, jā, nesanāks varbūt kaut kas neaizies tā, kā vajag, varbūt vēl kaut kas, bet nedrīkst apstāties uz to, ka es nemāku, nes tā, ka to darīsi, nedarīšu, tā nevajag. Ļoti daudz pazaudēs. Jā, jādarās, jādarbojas. Kļūdīsies, izlabos, sapratīs, iemāc. Beigās tā arī var iemācīties, ja? Pēc tam es taisīšu biznesu, tur konteineru mājas būvēšu, ja? Nu, pa milzīgu naudu, protams, tas vairs nebūs lēti, bet jā, labi, diez vai es to darīšu. Bet katrā gadījumā vienu es uztaisīšu. Priekš sevis. Priekš savām vecuma dienām. Nu, tā kā jā. Šitā mums izstās vasara, jā. Viss nopļauts veselu dienu, čakarējos uz zāles pļaušanu. Rekurot šitā mums izstās, jā. Konteineru māja. Tāda viņa izskatās. Tāds 2 liels acis īstenībā no tālienes, ja paskatās, baigi ok ir. Baigi interesanti, labi, tāds būs tādā uzkalniņā, jau viss ir reliefiņš, jā, tur. Un būs baigi super gudev. Nu, jā. Protams, par budžetiem, jā, nu, tepat nesen runāju ar vienu celtnieku, kas darbojās, un šitādas kvadratūras parastā māja 100 štuks tev izmaksās. Nu, man pagaidām rekurī tikai nepilns dešuks, ja? Nu, tad līdz 100 te es nezinu, kas ir jādara. Zelts jāpūš virsū.
Jā, čau visiem maniem 1100 pāris subscriberiem. Baigi prieks, ka jūs vairojaties, ka jūs sekojat nevis kaut kādiem trillī, bet kaut kam jēdzīgam, vai ne? Tā kā konteineru mājas rullē. Pasties YouTube, viss notiekās. Davai, čau visiem. Visiem priecīgus svētkus, jā. Davai.